Re! Viss ēters ir te! Šogad Latvijas Nacionālais balets atzīmē 100 gadi. Par godu šim vērienīgajam notikumam tieši šovakar gaidāms grandiozs galā koncerts, kuru varēs vērot sabiedrisko mediju portālā LSM, bet 18. decembrī to demonstrēs arī Latvijas televīzija. Tieši šobrīd opernamā atrodas mūsu kolēģi Anete Lesīte. Labvakar, Anete! Labvakar, esiet sveicināti. Latvijas Nacionālā baleta 100 gadus mirklī uz sarunu aicinājām baleta galveno māksliniecisko vadītāju Aivaru Leimani. Sakiet, kāpēc tieši šis 1. decembris? Tāpēc, kad 1922. Gada 1. Decembrī notika pirmā tāda pilna apjoma izrāda veltīgā uzmanība. Un tas ir tas atskaits punkts, no kā mēs sākam skaitīt mūsu baleta. Laiku. Par ko tolaik bija šī izrāde un par ko būs šovakar? Nu, tolaik tā ir diezgan pazīstama izrāde, kas arī pašlaik iet daudz kur pasauli, arī nākošu gadu viņa pie mūsu tiks uzvesta. Bet šodienas koncerts, tas ir, lai mūsu skatītāji gan televīzijā, gan zāle redz, kāds mūsu balets ir pašlaik, kāds ir mūsu repertuārs, kāds ir mūsu lieliskie dejotāji, valtīt šodienai. Es pareizi saprotu, ka galā koncertā jūs cenšaties sapulcināt visus operas baleta māksliniekus un arī tos, kas šobrīd dejo aiz robežu. Jā, ir mūsu viesi, tie, kas savus baleta gaitas ir uztākuši šeit ar saviem partneriem, bet mēs redzēsim absolūti visus mūsu dejotājus, visus solistus, visus mūsu baleta mākslinieks. Saka, liels koncerts. Rokās šobrīd ir vairākus kilogramus, gribas teikt. Smagais šis nozīmīgais mirklis, gadsimts vai viens mirklis, kas ir grāmatā aprakstīts. Kā jūs centāties veidot šo operas baleta mūžu tieši grāmatā? Baleta. Jā, es jau gribēju teikt visu. Nē, nu, tā grāmata faktiski trīs vienā. Tur viena daļa ir vēsture. Tad ir pievēršanās vairāk pēdējo desmit gadiem studējumiem, un tad mēs pieaicinām 7 izcils fotomāksliniekus, kas fotografēja baletdejotājs, gan skatu, aizskatu, viņiem katram bija savs redzējums par baletu. Un izvērtās ļoti interesanti. Es domāju, mēs varēsim lepoties ar šo grāmatu gadu desmitus. Un kā jūs šobrīd izjūtat, kāda ir tā baleta loma? Pasaulē šobrīd tieši Latvijas Nacionālā baleta vieta un kādu jūs viņu gribat attīstīt? Nu, Latvijas balets ir devs daudz izcils dejotājs un dod pasaulē. Mums ir neaizmirstamas izrādes, mēs augam līdzi laikam. Un balets pašlaik ir, nu to jūs redzēsiet koncertā, viņš ir ļoti spēcīgs pašlaik. Lai skaisti, priecīgi un apsveicam simtgadē.